Kā mēs ar vienu milzīgo latviešu pirmā skaņa filmu gribam kopā uzrādījot. Laša kundze bo lats, un pēc tam tas piedziedājums ir baigi forši. Laša kundze bo acis menca pilnā rīklēs nav. Jūras dzelmē, kad mums racis duties, būti precēt brauc. Zūtis, būti, hei, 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 būti, zūti, ha, ha, ha. Daudz uz jūru košas meitas rasa dalīlā. Angas ceļas vētra plosas nebrauc. Jūrā viesmas trau, jūras nārā, uišu kārā, ha, ha, ha.
Jāsti, ureikas. Mēs jau labprāt. Asins, ideja. Vai to pieņem arī? Mums ir speciālā mašīna. Paldies. Ļoti labi, paldies. Ļoti labi, paldies. Ļoti labi, paldies.